Turpinot pagājušajā gadā iesākto kursu uz līdzsvarota konkurētspējīga atalgojuma nodrošināšanu, Madonā sākot ar šo mēnesi palielināt samatalgas likmes vairākiem pašvaldības iestāžu darbiniekiem, tostarp kultūras nama direktorei, muzeju un bibliotēkas administrācijas darbiniekiem. Mums uz muzeju attiecīgi tie ir laikam 7% no esošās algas. Pēdējie gadi un šis gads pierāda, ka notiek ļoti intensīva paaudžu maiņa muzejos, ir vajadzīgi jauni speciālisti un jauniem speciālistiem ir nepieciešams motivējošs atalgojums. Pašlaik muzeju nozare, tāpat kā citas kultūras iestādes, nav no tām augstāk atalgotām. Tā kā jebkurš algas palielinājums ir tāds mazais motivators nākt un strādāt uz muzeju. Algas palielinājums ir jāskatās caurmērā arī visā valstī algas palielinās. Vidējā, kā mēs zinām, ir šobrīd pārpus 1100 eiro. Tāda indikatīvā vidējā ir pār 800 eiro, nu tātad mums jācenšas, lai mūsu darbinieki arī vismaz saņem šīs vidējās algas un tik tiešām neaizplūstu prom uz citām pilsētām vai arī vēl citā gadījumā uz ārzemēm. Un, protams, ka tas zināmā mērā ir tāds cilvēkiem signāls, ka viņi tiek novērtēti un ka viņi ir vajadzīgi šim novadam. Viena no lielākajiem ieguvējiem šajā situācijā būs pirmsskolas izglītības iestāžu skolotāju palīgi, kuriem amatalgas likme palielināta par 17% līdz 20%, atkarībā no bērnu skaita grupā. Iepriekš mums bija 480 uz papīra un tagad būs 570. Tas ir liels kāpums. Tik liels kāpums mums nekad nav bijis. Kad pašvaldība būtu tā mūs arī beidzot novērtējusi, mēs priecājamies, jo darba mums ir daudz. Mums ir gan visa uzkopšana, gan piedalīšanās nodarbībās, gan palīdzēt svētkus sagatavot. Nu, principā mēs esam visu dienu un ļoti noslogoti. Ļoti grūti ir ar mazu bērnu strādāt. Ja vecākiem jau mājās bieži nav laika tā nemaz ņemties ar viņiem un iemācīt visu tā. Domā, ka to var izdarīt bērnu dārs, tāpēc darba mums ir daudz. Man tas nekad īpaši nav satraucis un nav interesējis, bet kā jau visiem, tas ir vienmēr prieks un patīkami. Varbūt vislielākais prieks ir par to, ne tieši par to naudas izteiksmi, bet kad esam novērtētas. Tas motivē uz to, ka varbūt šeit ir tikpat labi kā Rīgā. Kāpēc doties kaut kur citur, ja tu vari būt šeit tuvāk mājām un šeit tevi novērtē tikpat labi kā lielpilsētā? Izmaiņas skāršas arī īpašumu uzturēšanas nodaļu, ieviešot trīs jaunu samata nosaukumus – labiekārtošanas strādnieks, remontstrādnieks un traktortehnikas vadītājs – izdevies samazināt arī darbinieku algu atšķirību. Šobrīd tā ir 670 līdz 710 eiro robežās, iepriekš tās vārstījās no minimālās algas līdz pat 700 eiro. Iziet visam cauri, tad sapratām vienu, kad vajag unificēt gan šos tamata nosaukumus, gan arī šīs algu likmes. Ja arī ir kāda situācija, kad kāds ir noslogots vairāk vai mazāk, tad pārvaldes vadītājs to var regulēt jau ar attiecīgo slodzi. Bet, nu, ja reiz ir remontstrādnieks vai traktortehnikas vadītājs, tad katrā pārvaldē šim atalgojumam būtu jābūt unificēt vienādam. Tā bija tas pamatmērķis. Būtiski, ka pieņems lēmums arī paaugstināt zemākās algas likmi pašvaldībām no līdzšinējiem 444 eiro līdz 480. Algu paaugstinājuma nodrošināšanai līdz gada beigām pašvaldībai nepieciešams 150 tūkstoši eiro liels finansējums. Lielāko daļu jeb 93 tūkstošas seks ietaupījums, kas radies sakarā ar vairāku pagastu iestādēs uzstādītajiem automātiskajiem apkuras katliem, tādējādi samazinot kurinātāju amata vietas. Atlikusī finansējuma daļa tiks sekta no pašvaldības ieņēmumu pārpildes. Ramons Zariņelvis, Cāzars, Vidzemes televīzija.